Re, viss ēters ir te! Kas gan tie par svētkiem bez dāvanām, un tās, protams, jāgādā laikus, šeit pēdējā brīža piedāvājums nederēs. Un par to, kādas dāvanas izvēlēties, ko un kam pasniegt, protams, stāstīsim arī nākamajā stāstā, un to noskaidrojusi Ruta Madarāja. Un īpaši šīs dāvināšanas prieks ir arī tādēļ, ka jāpaliek taču dāvinātājam ir siltā piemiņā, nevis visu turpmāko gadu jābūt un jābaidās no tā, ka sagaidīt tiksiet vēsi. Tuvojas Ziemassvētki un daudziem galvasāpes sagādā dāvanu iegādāšanās. Tādēļ mēs raidījumā šodien mēģinam noskaidrot, kādas dāvanas šogad modē un ko sev izvēlas slavenības. Šogad ir daudz ļoti paštaisītas dāvanas. Paši taisa. Pasūta kastītes priekš pašu ceptiem keksiņiem, priekš konfektītēm, kaut kādas ziepītes paši taisa. Ja runa iet par jaunatni, tad tur būs tehnika. Tur noteikti būs planšetatori un kaut kādi mobīlie telefoni. Interesanti, ka arī dāmām vīrieši vairāk izvēloties tehniku, nevis ar romantiskas lietas. Tā pati tehnika – pulksteņi, datori, telefoni, rotas maz, šogad maz, smaržas maz. Bet tikmēr sievietes pievēršas rokdarbiem. Arī dziedātāja Liena Šomas uzskata, ka vismīļākās un jaukākās dāvanas ir tās, kurās ieliktas sirds un dvēsele. Man ir liels prieks, ko šo piedzīvi meitiņa. Mēs visus 5 gadus katru, kad Ziemassvētkos paši taisam apsveikuma kartiņas. Protams, pirmā gadā tā bija mama. Tagad jau mēs sākām likt krāsas nospiedumus rokā un paši jau līmēt. Tad jau līdz ar to tas bija daudz interesantāk. Un katru gadu mēs cenšamies pielāgoties nākošā gada tēmai. Nākošā būs pērtiķa gads, jau ir jau interesantas idejas jau radušās. Tagad jau pienākuši tie laiki, tās lietas, ko mēs paši taisam rokām. Neiet runa par kvalitāti vai cik viņš tur ir kvalitāti uztaisīts, ja? Bet tas mīļums, kas tiek ielikts iekšā. Ķeršanās pie rokdarbiem lieliski noder tiem, kuriem dāvanu pirkšanai ir minimāls budžets, jo reizēm sirsnīgu dāvanu var uzburt pat no veca džempera. Būtībā ir nepieciešams džemperis, kuru vairs nevilksiet. Un ļoti labi izmantojami ir tieši šī te apakšmala, kuru var izmantot kā cimda augšdaļu, tā kā vienkārši uzzīmējot šeit šādā veidā kontūru un izgriežot un apstrādājot sānus, jūs būtībā 5 minūtēs iegūsiet pašdarināts cimdus, kurus var izdekorēt ar dažādām lentēm. Turklāt dāvinātāja rokdarbus prot novērtēt. To apliecina arī Kārlis Streips, kuram vēl joprojām vismīļākā Ziemassvētku dāvana ir mammas adītais džemperis. Šo džemperi man mamma uzadīja pirms ļoti daudziem gadiem, un visu šo laiku viņš staigā man līdz. Izskatās tikai sarkans, bet te ir arī ausiklīši iejādīti iekšā. Tā man ir ļoti, ļoti mīļa piemiņa no mammas. Tiesa gan priekšstats, kas mums izveidojies no filmām, ka Amerikā cits citam dāvina tikai džemperus, nesot paties. Dāvināšanas tradīcijas ir diezgan līdzīgas mūsējām. Diezgan bieži tie džemperi tiek nopirkti jau pirms Ziemassvētkiem. Un tā ir daļa no Ziemassvētku rotājuma, bet ne visi tā dara. Saviem radiem Amerikā es lielākoties iepērkos internetā, tāpēc ka tas ir vienkāršāk, un tad tas tiek nosūtīts uz attiecīgo adresi. Pirms kaut kādiem gadiem es biju Amerikā, un man māsai bērns bija pavisam maziņš vēl, un viņu turēja un čukstēja un rādīja uz mani. Es jauks pret viņu, viņš dod lieliskas dāvanas. Tomēr dāvanas ir jāpasniedz arī darba biedriem, priekšniekiem, klientiem, un te nu ir jāuzmanās, lai nenošautu greizi un nesabojātu attiecības uz visiem laikiem. Smāražas, apģērba gabali, ka mēs nezinām cilvēku gaumas. Dāvanai nevajadzētu būt ļoti personīgi, to mēs jau zinām. Nevajadzētu būt ar kaut kādu humora pieskaņu, jo katram ir tomēr savs humors izjūta firmas logo. Neizceļās ļoti pārāk plaši. Par piemēram, vai jūs pat gribētu būt ar kādu, es nezinu, somu vai portfeli vai datorsomu, kura lieliem burtiem ir cits firmas nosaukums īpaši, ja jūs ejat šī brīdī pie viņu konkurentiem. Arī alkoholu dāvināt vairs nesot labais tonis, bet galvenais ieteikums dāvanu izvēlēs saglabāt vēsu prātu. Bet kā izrādās, visgrūtāk reizēm klājas vīriem, kad jāizvēlas dāvana savai mīļotajai sievai. Oi, tas ir šausmīgs sarežģīts jautājums, un es labāk uz to jautājumu pat neatbildētu, jo man visvieglāk, ja viņa pasaka,
ko viņi vēlētos. Tas būtu visvieglākais, bet tajos gados, ka viņi grib man pamocīt un nepasaka, es, man liekas, es nosirmojos tikai tāpēc. Ar Mārtiņu Bonderu dodamies apgaidā pa Ziemassvētku tirdziņu, aicinot viņu izvēlēties dāvanu, ja ne sievai, tad vismaz kādam draugam. Zin kā, ja sievai kaut ko tādu uzdāvinu, tad ir liela problēma. Tā var sanākt kašķis mājās, jo tas nozīmē, ka es dāvinu praktiskas lietas, lai viņai būtu vairāk jāstrādā. Tad drīzāk pašam priekš sevis, jānopērk un jāsaka, es nopirku šitādu lāpstiņu, lai man būtu iespēja labāk sestdienas vai svētdienas rītos ģimenei uztept olas vai ne, vai vēl kaut ko, vai ne? Tur man bail ir. Viss ir smuki, bet nu tajā brīdī, tiklīdz kā tu izvēlies nepareizo, tad efekts pārvēršas par, nu varbūt ne defektu, bet gribējām kā labāk sanāca. Kā sanāca, vai ne? Kas var būt vēl labāks par šitādiem gardumiem, no? Nu, es atceros, pirms vēlēšanām es nu, tā draugiem uztaisīju šprotu bunžiņus, tāds ar savu Mārtiņu Bronderu šprotus. Un es esmu saņēmis tik daudz izziņas pēc tam, sakot, šorīt no rīta nebija nekā mūsu ledusskapī, izņemot to bunžiņu šprotus. Es teiktu, ka es pats nesmādētu saņemot šādu veidu dāvanu un arī citiem ar lepnumu dāvināt. Protams, katras dāvanas izvēle nosaka jūsu budžets, bet tomēr ir patīkami, ka šogad cilvēki ir pievērsušies rokdarbiem un dāvanas darina no sirds.